Re! Viss ēters ir te! Dīkstāves pabalstiem un algu subsīdijām šodien līdz pulksten 5 iesniegti 650 pieteikumi, liecina valsts ieņēmuma dienesta apkopotā informācija. Dienestā norāda, ka pieteikumi saņemti galvenokārt no pašnodarbinātām personām. Pabalstus varētu izmaksāt šīs nedēļas beigās, taču tas būšot atkarīgs no Eiropas komisijas saskaņojuma. Plašāk stāst Māris Klūga. Pieteikties ar COVID-19 saistītajiem pabalstiem var tikai elektroniski valsts ieņēmuma dienesta elektroniskās deklarēšanas sistēmā. Pirmais pieteikums dienestā iesniegts vien 8 minūtes pēc pusnakts, savukārt līdz pulksten 5 pēcpusdienā saņemti 650 pieteikumu. Dienesta vadītāja Ieva Jaunzeme stāsta, ka pagaidām nekādu aizķeršanos vai sūdzību ar pieteikšanos nēsot. Pirmās izmaksas varētu notikt nedēļas beigās, ja savu akceptu laikus dos Eiropas komisija. Galvenais ir saņemt Eiropas komisijas atbalstu šīm programmām, jo, ja nav šāda atbalsta un tiek veikta izmaksa, tas ir nelikumīgs valsts atbalsts, par ko valsts var saņemt sankcijas. Bet man ir pamats domāt, ka Eiropas ekonomikas ministrijai izdosies šo vienošanos panākt līdz piekdienai, un mēs jau varēsim veikt pārskaitījumus. Pirmajā dienā galvenokārt pieteikumus iesniegušas pašnodarbinātas personas. Jaunzeme to skaidro ar to, ka uzņēmējiem esot jāiesniedz vairāk informācijas. Šodien valdība lēma samazināt apgrozījuma krituma kritēriju dīkstāves pabalstiem no 50% līdz 20%. Lai gan izmaiņas normatīvajos aktos vēl nav stājušās spēkā, dienestā norāda, ka jau tagad atbalstam var pieteikties uzņēmumi, kam apgrozījuma kritums ir mazāks par 50%. Uzņēmēji jau zina, ka būs 20%. Un jebkurā gadījumā jau pavasarī ieņēmuma dienas bija ļoti elastīgas un arī administratīvais process to atļauj. Ja stājas spēkā labvēlīgākas normas, tad mēs piemērojam labvēlīgākas normas. Dīkstāves pabalsta apmērs būs 70% no algas, taču ne vairāk kā 1000 eiro. Savukārt minimālais pabalsts būs 330 eiro. Dienas tā gan norāda, tā kā ārkārtējā situācija izsludināta 9. Novembrī nevis mēneša sākumā, par novembri minimālā summa būs mazāka ap 240. Eiro. Tikmēr maksimālā subsīdija algai būs 500 eiro. Trešo atbalsta veidu vienreizēju grantu uzņēmumam 50 000 eiro apmērā dienests vēl veido sadarbībā ar citām iestādēm. Māris Klūgiņš, Graudiņš, Latvijas televīzija.